Stāvot uz salas grīvas tilta, kad to šķērso kravas auto rinda, var just, ka tas sāk drebēt un sajūta nav patīkama. Arī kāds garām gājais LTV filmēšanas komandai uzsauc, tik ilgi uz tilta nestāviet. Drabi, jā, jau kuro gadu tā ir. Bet nu visu laiku jau kaut ko viņi piečibina un... Kā pie mums? Nu, visi jau saka, ka ir slikti, ka vajadzētu uzlabot, ka nekā tad daudz mašīnas brokā pāri, gan starptautiskie autobusi un visi tie. Tā kā noteikti vajadzētu uzlabot. Tāds bedrs, ja. Es reizi neejot pāris, es redzu, ka tas šoferis neredz, ka nu, tāda vaiprātīga bedra ir. Es reizi parādu, lai viņš brauc nu, pa tiltu vidu, jo vienkārši tā bedra ir tāda, ka disks lauž kopā cilvēki. Tas jau pieredzes, bet vajadzētu sataisīt. Bet tā nekas var iztikt. Bet vajag sataisīt. Ceram uz to labāko, ka šopavasar varētu sākt gatavot, taisīties uz remontu. Te nav plānots kaut ko rekonstruēt. Tiltu nojauks un tā vietā būvēs jaunu. Pagājušā gada nogalē izsludinātais būvniecības konkurss noslēgsies 12. Februārī un darbus jāsāk šopavasar, saka satiksmes ministrs. Viņš uzsver tilta nozīmi satiksmes infrastruktūrā un to, ka tas jāpabeidz divu būvsezonu laikā līdz nākamā gada beigām. Es šobrīd vados pēc speciālistu dotajām indikācijām. Es domāju, ka divos gados uzbūvēt šādu nozīmīgu tiltu, tas būtu gana labs sasniegums. Arī pašvaldības vadītājs cer, ka viss notiks ātri, taču par jauna tilta pabeigšanu ministra uzsvērtajā termiņā viņš galvu ķīlā neliktu. Savots tilts atrodas Natura 2000 teritorijā, tur ir pietiekoši daudz liegumu. Jā, kurā brīdī drīkst veikt tādas darbs, šādas darbs. Projekta kopējās izmaksas paredzētas ap 18 miljoniem eiro ar PVN, no kuriem 7,5 miljoni iegūti militārās mobilitātes fondā. Atlikušo daļu seks valsts. Jaunajam tiltam būs mazāks balsu skaits, lai pavasaros caur to vieglāk ietu cauri ledus. Tā kā esošo tiltu nojauks, Salacas šķersotājiem būs izveidots pagaidu tilts. Tas būs turpat blakus un pat laban izskatās, ka risinājums būs tāds pats kā tagad. Vienvirziena kustība ar luksiforiem katrā pusē. Esošais tilts būvēts pirms vairāk nekā 60 gadiem un nekad nav piedzīvojis kapitālo remontu. Artūrs Oļševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.